私にだけ。ほんで、パスティー。Very simple. Bet tā vienkārši, ne, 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 ļoti tādos plašos skatījumos, vienkārši tā kā, nu, teiksim, nu, vēlis tas ir, cilvēks ir trīsdalīgs, viņam ir tas ķermenis, tad viņam ir dvēseli, tas kā, jā, kas tā, un vēlis ir, ir tas tāds, nu, mūsu tās miesas, tāds tā kā vēl ķermenis, bet tāds neredzams ķermenis, jā, kurš uz veļu pasaulē aiziet. Kādu laiku mīt tajā. Tas ir astrālais. Nu, arī astrālais, ja viņš tur vēlējās atstrādāt šo dzīvi. Jā, jā, jā. Un vai viņš ir tas pats biologs? Biologs, laikam, viņam arī ir astrālais. Nu, jautājums, ar mēs zinām, kas ir biologs. Jā, nu, tomēr katrs jūs, piemēram, cik tuvu nav. Tā tad ir apkārši. Varbūt iespējams, ka tas ir tas pats, jā, nu, tik jau mēs tā. Tāpēc jau mēs esam šajā dzīvē dzīvojam, lai mēģinātu to noskaidrot, un vienas dzīves parasti nepietiek. Lai... Raup, es šitai pēdējā laikā izskidēju, ka tas astrālais ķermenis ir, nu, tā kā teikt, arī varbūt tas vēlis. Varbūt. Kā viņš ir, teiksim, vēlju, vēlmju beigls, un, tagad tā pateikšu, nevis jūtu, bet... kas tās bez jūtas? Emocija. Emocija. Viņš ir emocija ķermenis. Emocija ķermenis, jā. Un vēl pasakot, ka viņa ir milzīga nozīme par katru cilvēku. Teiksim, miesa ir, bet ir tas emociju ķermenis, kas cilvēku pārņem, tas astrālais. Un viņš viņu vada. Un ja cilvēks gana nav stipras, viņš neatrod sevī to dievišķo dzirksti un to mērķi, kāpēc viņš ir. Tāpēc apmēram 70% no visiem cilvēkiem varbūt vada tas astrālais ķermenis, tas vēlmju ķermenis, kurš tā kā, nu, es pagulēšu labāk un neko nedarīšu, vai arī, nu, es tagad viņi neēdīšu bišķiņ, bet tā riktīgi vakarā pierīkušos cūku ribas vai vēl kaut ko. Tad tā, viņš ir tas, kas vada un patiesībā cilvēks, nu, zaudē to savu misiju vai to mērķi, kāpēc viņš ir šīs zemes vispār ir. Un tā kā viņš tas nemaz nav nekāds tāds labās, bet viņš ir tāds starpnieks starp to miesīgo ķermeni un to cilvēka dvēseli. Nu jā, tieši. Nu jā, jā, nu, nu jā, nu tas redziet, tas labums, nelabums, tas ir vienmēr mums arī tā relatīvi ir. Nu, pateikt, viņš jau notur arī droši vien. Tāpat laikā viņš ir arī tas, kas vēl kas to vienu pusi, un tā kā mēs zinām, ka ir divas puses, un tad ir, un tā, tas ir patiesais ceļš, jau ir tas pa vidu, tas harmoniskais ceļš, ko mēs meklējam, ja? Tā kā, nu, jā, jā. Nu, tas esot ar, ka to veli tāpēc var pievienāt, jo viņam, nu, kas nu gribās, tā ir tā cilvēka vēlme kārtīgi paēst, tā ir, nu, briesmīgi, nu, tāda, pamatīga, nu, tas tāds kā, jā, un tāpēc, ja viņam uzliet to ēdienu, nu, tad viņš, nu, tā kā tiek atvilināts, bet jā. Viņu vilina tie dzīvie, nu, jā, tādu, es arī pieņemu to, ka lai, nu, tādu kā dzīvību veicināt, bet ar to agrāk jau uzskatīt to auglību. Nu jā, bet auglība jau arī, tas jau ir pamatā, jo viņš lielā mērā ir tas, kurš rūpējas par to auglību. Un tas, ka mums ir, teiksim, tur raža, jā, ir briedusi un ir nogatavojusies un viss, tad, nu, tas uzskats ir tāds, ka tieši viņu pārziņā tā ir viņa, viņi, kā saka, no pazemes, viņu vairo. Un tāpēc jau šajos veļu vakaros mēs viņiem patiesībā sakam paldies par to, nu, par to auglību, jā, bet, nu, tā auglība mums jau, mēs taču visi gribam, lai mums ir bērni, lai ir labība, nu, tas ir tādā pārnestā nozīme, bet mēs visi rūpējamies par to, lai ir vairāk un labāk. Nu, jā, un tāpēc arī tā ir putra, jo putra sastāv no daudziem graudiem, un tas ir tā kā, ka dalās, un ir kā no vienas, kā viena mazumiņa, pēc tam, nu, viņš sējās kā sēklā, teiksim, dalās jā. Un vairojās. Jā, viņš pareizi, viņš dalās, un tāpat laikā viņš ir arī no viena, jā. Un tad līdz ar to viņam ir iekšā arī tā tieksme arī vienoties, un tāpēc dzimt arī tādos veļu vakaros, tā ir tāda, nu, ka viņš
stiprinās tā dzimta, ja sevi savā tanī spēkā un enerģijā un dzimta, tas ir gan dzīvie, gan mirušie kopā. Ir arī tā, ka nav, es gan iesāju negribu piekrist tam, ka, nu, ka viņš ir tikai kaut kā, ka tika viņš ir tikai vēlmes un ka viņš ir tikai tādas tā piezemētas vēlmes, jo daži pētnieki, kas ļoti nopietni pēta Dainas un Dainas simboliku, ir nonākuši pie atziņas, ka mums ir Dainās ļoti bieži pieminēts dieviņš. Un tā senā sabiedrība, tas ir arī tāds uzskats, tā senā sabiedrība un arī mūsdienu sabiedrība ļoti salīdzinoši reti piesauc to augstāko dievu, viņi vairāk runā par dieviņu. Un tad, kad viņi runā par dieviņu, viņi nerunā par augstāko esību kaut kādā tādā maigā formā, bet viņi runā tieši par tiem senčiem un par to, par tiem tā kā nosacīti mazajiem variem. Jo pie lielajām dievībām vēršās ļoti īpašos gadījumos. Tad ir kaut kāda ļoti liela nelaime, kas notiek patiesībā reti ar cilvēkiem. Bet ikdienas lietās mēs daudz piesaucam dieviņu un mēs caur to piesaucam tos senčus, visu mūsu pagātni, visu mūsu gudrību, nevis tikai to, ka viņu tur vajag pabarot ar kaut ko garšīgu vai smaržīgu, bet to, ka, kā jau es teicu, mēs Dievs dzīvo mūsos un pārēdinot sevi, mēs pabarojam gan savus senčus, gan savus garus un Dievus un visu to pasauli, kurā mēs esam. Tas varētu būt visādi. Tautas dziesmas ir radušās daudzos gadsimtos pārveidošās, ar izpratni veidojusies klāt kristietība, kur savu ir devusi, to tev grūti saprast, bet viens ir tas, ka tas dievs, ar dīviņiem dažkārt savus arī, nu, veļus, viņus par indiem un vecīšiem un vēl, bet arī par dieviņiem sauc, jā. Bet, nu, kas ir dievs, viņi saproti, kā gribi, bet tā ir tāda kosmiskā enerģija, ko, kas cilvēkā ir iekšā no visuma, tomēr, nu, tā. Pasaules kārtība. Nu, jā, ne tās varētu būt, jā. Tāpēc viņš ir arī bezkārtības. Viņu nevar pielūgt. Jā. Ar dieviņu svaru, ar viņiem var sarunāt, ka viņi tur kaut kā kaut ko sakārto. Ar dievu nevar neko sarunāt, jo viņš vienkārši ir pasaules likumsakarība, kura notiek neatkarīgi no tā, ko cilvēki grib, negrib, ko viņi izdomājuši kā labu vai sliktu. Kaut kā tā. Varbūt ir tā, varbūt ne tā. Es izlasīju, ka bezeles mājoklis ir svētlaime. Kas ir svētlaime? Ar svētlaime ienāk cilvēkā arī. Un tad tas ir, kad Dievs ienāk cilvēkā. Tad, kad cilvēks ir pilnīgā harmonijā ar sevi, tad viņam ir svētlaimīgs. Un kad cilvēks, nu, kad teikt, ir svētlaimīgs, laimīgs un svētlaimīgs, tad viņš ir ar Dievu. Nu tā. Nu, bet... Pateiks, paldies, nama saimniekiem. Paldies. Paldies, putras vārītāji. Paldies galda klājai, paldies kokos vēlētājiem. Vēl kam? Rodeļniekiem, paldies. Paldies, jā. Ciesmīniekiem. Paldies, jā. Un šie veļa vakar arī ir, jā, šīs te paldies apmaiņa ar mums senčiem. Lai jums visiem arī labs nākamais laiks. Ko vairāk? Visi mierā, līdzsvarā. Arī jā, kaut kādā ziņā sveitīgi. Jā, šis arī vēl.